No šī gada 6. jūnija stājās spēkā kārtība, kas atceļ nepieciešamību pēc skaitītāja verifikācijas reizes 4 gados. Tātad, ja līdz šī gada 6. jūnijam jūsu ūdens uzskaits mēraparāts nebija verificēts, tad jau pēc šī datuma, gan līdz šim, gan pēc šī datuma, tas vairs nav nepieciešams izdarīt. Bet ir cita lieta. Tas, kas ir jāvērtē katrai dzīvokļu īpašnieku kopībai kopā ar apsaimniekotāju, kādi būs tie risinājumi, kas palīdzēs nodrošināt korektu šo augstā un karstā ūdens uzskaitu katrā dzīvoklī atsevišķi. Proti, tas priekšlikums varētu būt sekojošs, ka tiek uzstādīts attālināts nolasīšanas mērierīces, kuru tā mērījuma kļūda ir salīdzinoši neliela, un šī starpība, kas ir starp dzīvokļu īpašumos patērēto augsto un karsto ūdeni un faktiski fiksēto visai ēkai kopā ēkas ievadā, viņi ļoti ievērojami samazināsies. Ja? Tā kā arī Lūgas namsaimnieks aicina izsvērt dzīvokļu īpašnieku kopības un izvērtēt iespēju ieviest šādas ierīces, jo mūsu uzdevums ir sekot līdz tik tālu, cik, ja rodās nojausma mums, piemēram, kad šī iekārta ir bojāta, proti vērtība nemainās vairākus mēnešus, tad mums par to ir jāziņo dzīvokļu īpašniekiem, jāveic apsekošana, ja, un tad jāidentificē, vai šī mērierīce strādā vai nestrādā. Ja mēs uzstādām attālinātas nolasīšanas mērierīces, šī problēma principā tiktu atrisināta jau pašā sāknē. Tā kā aicinām dzīvokļu īpašnieku kopības izvērtēt šādu iespēju, lai pēc iespējas mazinātu augstā un karstā ūdens korekcijas. Papildus tam gribēju piebilst, ka ir iespējams mainīt kārtību pārvaldīšanā pārņemtajām mājām, tad viņas var šo augstā ūdens korekciju var rēķināt tā, kā ir paredzēts 524. ministra kabineta noteikumos, ne tikai šo starpību dalot proporcionāli dzīvokļu skaitam daudzdzīvokļu dzīvojamā ēkā, bet proporcionāli katra dzīvokļu patēriņam. Tur ir vairāki priekšlikumi, kurus katrs dzīvokļu īpašnieks var virzīt atsevišķi, lai pārējā dzīvokļu īpašnieku kopība nobalso par vai pret šādiem risinājumiem. Katrā ziņā šeit manevru iespējas ir plašas, un arī to, kādi ir šeit risinājumi, jūs varat uzzināt, sazinoties ar Lūgas namsaimnieku pārstāvjiem.